Kad runājam ar ukraiņu karavīriem, viņi saka, ierakumos ir bīstami, bet vēl bīstamāks ir ceļš no un uz tiem, un tad ātrums ir viss. Jo bruņu transportierus un kaujinieku kaujas mašīnas, kas pārvadā karavīrus, okupanti burtiski medī. Kas tad ir šie cilvēki, kas traucas neprātīgā ātrumā, izvairoties no lādiņiem un uzmanoties no Krievijas droniem, lai varētu nomainīt karavīrus pirmajās līnijās un ļaut viņiem atpūsties? Dažus no viņiem satika Donbasā. Viņa segvārds ir Psihais, un viņš vada kaujinieku kaujas mašīnu 10. Kalnu kaujinieku brigādes 108. Trieciena bataljonā. Aprīkots ar automātisko lielgabalu, ar šīm mašīnām fronts pirmajās līnijās nogādā karavīrus. Nepieciešams un bīstams ķēdes posms, bieži atklātās vietās labi redzams no droniem. Šīs mašīnas pilda gan transporta, tajā var pārvietot aptuveni 15 karavīru, gan uguns atbalsta funkciju. Un tās ir starp galvenajiem ienaidnieka mērķiem. Mūs daudz medī. Ātri jābrauc un arī ceļš jāpārzina, lai zinātu, kur iebraukt, no kurienes atšaudīties. Karavīrs ar segvārdu Psihais dienē jau trešo gadu, bet pēc kara cer uz ģimeni un māju. Bet uzreiz piebilst, to laiks rādīs. Tagad jākaro. Līdzās viņam cīnās zmejs, jeb čūska. Ātrums ir viss. Kad vedam cilvēkus, aizvedam pozīcijās, nav tāda ceļa posma, kurā varētu pilnībā atslābināties un atpūsties. Tu esi pastāvīgā saspringumā. Visu laiku skaties apkārt. Ļoti bieži atlido prettanku raķetes. Jūties gluži kā safārī. Dažkārt pat nezinām, ka pa mums kas lidojas. Reiz atlidoja pavisam blakus, bet mēs nemaz neredzējām. Tie, kas aiz mums ar droniem bija, jau pēc tam pateica, ka aiz jums uzsprāga prettanku raķete. To, cik efektīvi var strādāt, nosaka laika apstākļi. Tagad ir labi. Ir sauss laiks. Varam strādāt arī ar pikapiem. Tie ir klusāki. Bet rudenī te sāks tāds purvs, ka kaujinieku kaujas mašīna knapi tiek cauri. Sausā laikā varam braukt uz 45-50 km. Bet ir bijis tā, ka to, ko normāli varam nobraukt pa 20 minūtēm, braucām pusotru stundu. Donbasa dubļi, tie nelaiž vaļā. Zmejs ir no okupētās Novakahovkas, kur Krievija jūnijā uzspridzināja dambi. Viņš okupācijā nodzīvoja 3 mēnešus un stāsta, ka Krievi tolaik centušies spēlēt pēdiņās atbrīvotāju lomu. Tad ar sievu un meitiņu izdevās izkļūt. Ģimene tagad dzīvo Vācijā, bet viņš jau gadu cīnās frontē. Par Kahovkas dambja uzspridzināšanu bija šokā. Es biju šokā, kad ieraudzīju tos video. Mēs gaidījām, ka kas tāds varētu notikt. Mums jau ziņoja uz vietas tie, kas strādāja uz dāmbja, ka viņi krievi tur vedz prākstvielas. Viņi jau tad to mīnēja. Bet ka viņi tiešām to uzspridzinās? Es tam neticēju. Galu galā, ka Hovkas ūdenskrātuvi nodrošināja ūdeni kanālam uz Krimu. Un ka viņi paši ko tādu izdarīs, ko lai saka, vienkārši debīliķi. Kaujinieku kaujas mašīnas izmanto visos frontes posmos. Un īpaši šeit Donbasā arī daudz kas gulstas uz kaujinieku pleciem, gan lai noturētu savas pozīcijas, gan ieņemtu pretinieka. Un tādēļ devāmies tikties arī ar tiem, kuri Ukrainas prezidenta atzinīgi novērtētajā brigādē strādā frontes pirmajās līnijās. Jurijs ir atvaļināts policists, kurš karam sākoties uzreiz iestājās armijā. Ģimene, kurā arī meita un dēls morāli atbalsta kā var, bet viņam jau drīz jāgatavojas nākamajam braucienam uz pozīcijām. Ierakumos ir drošāk nekā transportēšanā turp un atpakaļ. Ierakumos viņi mums tik labi nevar novērot. Bet Dmitro mobilizēja, un viņš šajā bataljonā jau pusgadu. Pirms tam vadīja lauksaimniecības tehniku, bet tagad ierakumos mazāk nekā 100 metrus no ienaidnieka. Aci pret aci. Visbīstamākie ir droni. Es domāju, ka droni. Tu viņu īsti neredzi, tu viņu dzirdi, bet ja nepaspēji, ir bijušas bīstamas situācijas. Tā kā, būlo opasno.
Nu, jau mīna, jau tā kā. Un mīnas, tās daudz lido. Biedējoši, ļoti biedējoši. Strašno. Strašno duži. Nu, kolektīvs. Bet esam kolektīvs. Tas ir kolektīvs darbs, mēs viens otru atbalstam, lai cilvēks nekristu panikā. Kad cilvēks krīt panikā, tad ir ļoti biedējoši gan tev pašam, gan viņam. Iemu. Bataljona karavīri norāda, kaut liela uzmanība tagad dienvidu frontei arī austrumos ir smagi, un pozīcijas tiek turētas, lai ienaidniekam neatdotu vairs ne centimetru savas zemes.